Labrīt, skolotāji, labrīt, skolēni, labrīt, vecāki. Tālu staro tā māja, kurā ir bites. Viņa staro tik tālu, cik tālu ved viņas bišu ceļš. Tās ir lielā starojuma vietas, lielā, labdabīgā starojuma vietas. Es te vestu bērnus diendusā guldīt, tā Epifānijā teicis Imants Ziedonis. Un patiesi, Valmieras 5. Vidusskolu noteikti var dēvēt par labdabīgā starojuma vietu. Es esmu pārliecināts, ka Valmierā nav labdabīgākas vietas skolēnam par Valmieras 5. Vidusskolu. Tā ir mana skola. Es to esmu teicis, ka tajā mācījos, un saku arī tagad, kad esmu absolvējis Valmieras 5. Vidusskolu pēc 12 skolā pavadītiem gadiem. Es ne mirkli neesmu nožēlojis to, ka nāku no Valmieras 5. Vidusskolas. Mēs varam lepoties ar daudzām lietām, bet vissvarīgākais, manuprāt, ir cilvēks – skolēns. Draudzīga attieksme pret skolēniem ir viens no galvenajiem mūsu skolotāju raksturlielumiem, jo tikai tad, ja starp cilvēkiem pastāv labas attiecības, tikai tad ir iespējams sadarboties un virzīties uz priekšu. Es saku milzīgu paldies Valmieras 5. Vidusskolas skolotājiem par dzīves mācīšanu. Protams, ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs prastu izvilkt kvadrātsaknes matemātikā, aprēķināt lētus optisko stiprumu fizikā vai mācāt atrast divdabu teicienu teikumā. Tas viss ir ārkārtīgi svarīgi. Bet bez tā visa, manuprāt, vēl vismaz tikpat svarīgi ir mācīties dzīvi. Un reizēm, kad notiek tāda maza atkāpe no stundas pamattēmas, tās 5 minūtes dod ko fundamentāli vērtīgu visai dzīvei. Imants Ziedonis teicis, ka domāšana sākas tieši no brīnuma, izbrīna un brīnīšanās. Iespējams, mums vajag tikai sākt brīnīties par Pitagora teorēmu, Mendeļējeva tabulu vai 30 gadu karu un sākt domāt. Un tad, kad mēs domājam, tad taču mēs spējam atrast interesanto jebkur. Katrs mācību priekšmets var būt interesants, ja mēs spēsim par to kaut nedaudz pabrīnīties un domāt. Pat Vinijs Pūks, kuram galvā ir zāģis skaidrs, to zināja un teica – domā, domā, domā. Šobrīd piedzīvojam neparastu laiku. Covid-19 dēļ nevaram dzīvot tā, kā bijām pieraduši līdz šim. Arī pasākumi nenotiek tā, kā tie notika kādreiz. Bet Rainis jau diezgan sen bija teicis – pastāvēs, kas pārvērtīsies. Tāpēc, manuprāt, uz visiem šiem notikumiem jāskatās kā uz jauniem izaicinājumiem un iespēju, lai atraisītu katra radošumu un celtu ik katra latiņu vēl augstāk. Šī zemes zīme ir sinusoīda – zinu. Un tas man drosmi vieš – zinu. Nelaime apakšā gaida un pēc tam laime augšups viež. To teicis Imants Ziedonis – būs labi. Skolēni, es jums vēlu saglabāt ticību tikai un vienīgi sev, jo tikai un vienīgi jūs katrs pats varat lemt par to, ko jūs vēlaties darīt un ko darīsiet. Un, pat ja jūs šobrīd to vēl nezināt, ticiet man, pienāks mirklis, kurā jūs sapratīsiet un sajutīsiet savu aicinājumu. Vecāki, atbalstiet savus bērnus, bet nestājieties tiem ceļā, lai īstenotu savus nepiepildītos sapņus. Ļaujiet bērniem piepildīt pašiem savus. Nelolojiet ilūzijas un cerības. Vien palīdziet katram bērnam izdarīt maksimāli daudz, palīdziet viņiem sasniegt un pārsniegt viņu spēju robežas. Esiet blakus. Skolotāji, turpiniet mācīt. Esiet radoši, esiet prasīgi un stingri, bet saglabājiet dzīvesprieku un skatieties uz pasauli skolēnu acīm. Esiet tie, kas iedvesmo skolēnus. Māciet ne tikai savu mācību priekšmetu, bet māciet dzīvi. Un atcerieties, tādas lielas laimes jau nemaz nav. Ir tikai tādas mazas laimītes. Priecāsimies par mirkļiem un izbaudīsim šīs mazās laimītes. Lai lielisks, veiksmīgs un patīkams jaunais mācību gads.